teiksim tā, piektā spēlē šogad. Un katra spēlē vien grūtāk un grūtāk paliek. Un viens otru labi pazīstam, un tāpēc arī ir tik grūti. Jā. Un arī izslēgšanas spēles sākās, tā kā bišķiņ kaut kādas spriedzīt arī klāt, tā kā nav viegli, jācīnās līdz galam. Tā kā otrā setā mēs jau redzējām, ka no 20-17 arī nav nemaz tik viegli uzvarēt, un vajadzēja vēl kāds 5 minūtes, lai piebeigtu. Vakardienas spēlēs un iepriekšējās jums baigi labi strādāja bloks, un varētu teikt, ka bloks jums izvilka spēles. Šodien nebija tas bloks baigi labais, bet tāpat vinnējāt. Nu jā, bet pēdējais bija bloks, bet nobeidzām ar bloku, jā, tā kā viss ir kā vajag, un spēlējām pacietīgi, un jā, nu vienīgais tas nepatīkamais bija no 17-20, kad izlaidām, jā, bet pārējais viss, saidauts un viss mums bija labs, tā kā varam atpūsties un gatavoties rītdienai. Jau zini, kas stāsies pretī? Ja godīgi ne, bet dzirdēju, ka kanādieši. Kanādieši, jā. Vinnēja poļis, ko pat tiem zini? Mēs spēlējām Salgrastos pret viņiem, divas reizes vinnējām, tā kā komanda laba, bet nu, pašiem jānospēlē, tad jābūt visam kārtībā.